Re! Viss ēters ir te! Izglītības ministrija saņēmusi sūdzību par kādas mazākumtautību skolas bērnu negatīvo attieksmi pret ukraiņu bērniem. Skolas direktori sūdzību uzskata par nepamatotu, bērni saprototies labi. Konkrētais gadījums vēl tiek pārbaudīts. Taču šī gadījuma dēļ ministrija kopā ar speciālistiem aicinājusi skolas pamanīt etniskā mobinga gadījumus un laiku meklēt palīdzību. Par to plašāk Zandozola Balode. Skolu mobingā Latvija negatīvi izceļas visas pasaules mērogā, un tas jāņem vērā arī integrējot skolās ukraiņu bērnus, norāda Romija Krēziņa, pusaudžu resursu centra speciāliste. Šeit ir stāsts par to, kad ir grupas, klases dalās kaut kādās grupās, tur ir kaut kādi līderi, un šie līderi tad uz atšķirību, tā kā atšķirību kontekstā vai atšķirības dēļ kādu citu bērnu noliek zemāku. Kāpēc viņi to dara, iemesli ir dažādi, bet nevienmēr tas ir tāpēc, ka tā ir iemācīta uzvedība no mājām. Mobings, jeb vienaudžu savstarpējā vardarbība, biežāk notiek slēpti, nevienmēr tas ir pamanāms skolotājiem. Rīgas valsts klasiskās ģimnāzijas direktors iesaka klases grupu darbu, kas pedagogiem ļaus vieglāk pamanīt mobinga aizmetņus. Savukārt pašiem skolēniem tas māca saprast, ka tikai sadarbojoties var sasniegt labus rezultātus. Šis modelis palīdz skolēniem apzināties, ka viņš var palīdzēt viens pats savam grupas biedrām, viņš var ar viņu sadarboties, viņš var strādāt ar visiem kopā, bet ja vajag, viņam varētu būt uzdevums, kad viņš ir individuāli mācās. Krēziņa norāda, mobingu var izskaust un būtiska loma tajā var būt klases klusējošajai grupai. Parasti mobings tiek veikts pret kaut kādu vienu cilvēku un viņu veids kaut kāda cita cilvēku grupa, tad lielākā daļa no klases ir tie blakusstāvētāji, ir tie, kas novēro, tie, kas klusē, tie, kuriem ir bailes pateikt skolotājiem, tie, kuri domā, es pateikšu un kāda starpība, neviens jau tāpatās neko nedarīs. Romija Krēziņa iesaka vēl pirms jauna bērna ienākšanas klasē pajautāt klases viedokli. Lielākā daļa gribēs integrēt jauniņo šobrīd kara situācijā bēgļu bērnu, un no skolēniem saņemtā atbilde var būt pamats klasi iepazīstināt ar noteikumiem. Tas jau preventīvi pasargās jauno skolēnu, pirms viņš ienācis klasē. Klusējošā klases daļa būs iesaistīta, lai palīdzētu. Tā kā signāli par iespējamo etnisko mobingu ministrijā kopš kara sākuma jau ir saņemti, speciālisti šodien pulcējās, lai nonāktu pie vienotiem ieteikumiem etniskā mobinga mazināšanai. Ļoti daudz dažādu instrumentu, kas var iesaistīties, palīdzēt, gan ministrija, gan izglītības kvalitātes valsts dienests, gan dažkārt tie ir vienkārši tā ir saruna starp vecākiem, ka mums šāda viena vai otra situācija ir bijusi. Izglītības un zinātnes ministri aicina skolas pirmkārt neklusēt un nemēģināt paslaucīt problēmu zem paklāja, bet meklēt palīdzību, ja pašas jaunajos apstākļos netiek galā. Zandozo Balodī Voržipickis, Latvijas televīzija.